Sākoties siltam laikam, elektroskrējteņi ielās manām ervien vairāk. Tie īsā laika posmā kļuvuši tik populāri, ka nereti iedzīvotāji izvēlas tos arī iegādāties. Arī Jevgēņijam ir savs elektroskrējtenis. Jautājot, vai viņš zina par jaunajiem noteikumiem, atbilde pārliecinoša – jā. Viņš gan vēl to nav paspējis reģistrēt. Un tā kā cilvēks, kurš krīta no skrējteņa vairākas reizes, es domāju, ka tas ir pareizi, kas maksimāls ātrums 25 km stundā. Es vēl domāju, ka varbūt neļaut bērniem braukt tiem skrējteņiem, tas būtu vēl labāk. Arī citi Rīgas iedzīvotāji atbalsta jaunos noteikumus, cerot, ka tie uzlabos situāciju ielās. Es uzskatu, ka tas būtu labi, ņemot vairāk to, kad ir vairāk negadījumus ceļu bijuši. Nu, manuprāt, tas varētu mazliet samazināt pārgalvību, bet vismaz tagad būs pārliecība, ka neviens garām nelidos un neviens nevarēs notriekt no kājām. Ļoti labi, tāpēc, ka viņi tiešām viņi tik pēkšņi parādās un tā mazliet tā ir. Man, jā. Nu, man jāiet ir pa ietvi un jāuzmanās no viņiem. Jau no nākamās nedēļas satiksmē piedalīties varēs tikai reģistrētiem elektroskrējriteņiem. Līdz 17 gadu vecumam obligāti jāvelk ķiveres, un maksimālais braukšanas ātrums būs līdz 25 km stundā. Kā arī, braucot ar elektroskrējriteni, obligāti jābūt vismaz velosipēdista tiesībām. Mikromobilitātes Rīgas ir ļoti atbalstāms, bet tieši šobrīd šis regulējums tad palīdz izveidot tādu drošu ietvaru, kurā tad jebkuram satiks dalībniekam ir skaidrs, ar kuru transporta līdzekli, kā aiz Rīgas pārvietoties. Šobrīd ir reģistrēti jau vairāki tūkstoši elektroskrējteņu. Arī to izīrētāji kopumā jaunos noteikumus vērtē pozitīvi. Gan Tool, gan Bolt elektroskrējteņus var izmantot tikai pilngadīgas personas, tāpēc uz viņiem neattieksies obligāta ķiveru lietošana. Tomēr vienmēr tā ir rekomendējama. Lai gan abu pakalpojumu skrējteņi ir oficiāli reģistrēti, viņi to uzskata par lieku. Būtības reģistrācija ir nepieciešama priekš tā, lai noskaidrotu lietotāju, kas brauc iegadījumā notiekot satiksmes negadījums, lai pret viņu vērstos un pieprasītu kaut kāds zaudējums. Tad šī situācija vismaz uz operatoriem attiecoties, es teiktu, ka strādāja ļoti veiksmīgi arī līdz šim. Tas, kad nu, tas vienkārši notiek ļoti ātri un ļoti vēl varbūt tas tika sākts, nedaudz tas ietekmē arī mūsu sezonas sākumu, bet nu, tas process kā tāds, nu, viņš ir pilnīgs, ir saprotams, bet, kā jau minējām, tad trūkst arī tās galējās motivācijas, kāds ir, nu, kas izriet no tā, kādam jābūt kontroles un izpildes mehānismam. Mērķis nav sodīt satiksmes dalībniekus, bet gan uzlabot drošību uz ielām, teica ministrijā. Aleksandrs Traumi, Igors Stāts, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.